pusė vyra, tik darba dienų rytuos apgrūsęs, o optimist. Kodėl man veistų dienų ruoka, šuobryd atkalas jūs kuolas, nuotas kavėjų, išsakalbėme aš stundų, esu laikam optimist. Hei, esmu apjūcistų, nevetų, hei, laikam brilais aizvirstų, yeah! Man patik Dagmara, urvinės maigais atstatins, man patik Dagmara, skuoluotāja. Man patik Dagmara, urvinės maigais atstatins, man patik skuoluotāja. Vajag sevi palūtināt, dažkā puķes uzdāvināt, dzīves komponente jautrā, tās ir skolas meitenes. Kodēm man visu dienu rokas, šobrīd atkalas un skolas notās kavēju, es tā kā vienmēr stundu esmu laikam optimist. Hei, esmu apjūcis un neredzu, hei, laikam brilēs aizpirstu, yeah! Man patīk Dagmara, un viņas maigais atskatiens, man patīk Dagmara, skolotājā. Man patīk Dagmara, un viņas maigais atskatiens, man patīk skolotājā. Man patīk Dagmara, un viņas